Lauka taktiskā vingrinājuma laikā Zemesardzes 2. Vidzemes brigāde pārbaudīs tās bataljonu spēju veikt uzdevumus konvencionāla militāra apdraudējuma gadījumā. Vairākos pagastos zemesargi un karavīri veiks aizkavēšanas un aizsardzības operācijas, patrulēšanas, ierīkos slēpņus, uzstādīs šķēršļus un pildīs citus mācības scenārijā noteiktos uzdevumus. Mācības notiek visā Baltijas reģionā, bet tieši tāds kā lauka taktiskais vingrinājums, kāds notiek šeit tik apjomīgs ar tik daudz karavīru piedalīšanos, notiek tieši šeit Vidzemē un Vidzemes 2. Brigādes zemesargu iesaistiem. Kur mūs atbalstīs? Mūs atbalstīs ar nosacītā pretinieka lomu spēlēšanu. Būs NATO paplašinātās kaujas grupas klātbūtnes viena no rotām, kanādiešu karavīri, kā arī mūs atbalstīs zemesardzes 3. Latgales brigādes zemesargi. Mācību laikā tiks lietota mācību munīcija un kaujas imitācijas līdzekļi, kas rada troksni, bet nerada draudus cilvēku dzīvībai un veselībai. Labvēlīgu laikapstākļu gadījumā plānot arī militāro lidaparātu lidojumi, kas arī radīs troksni. Mācībās mēs izmantosim arī mūsu aviāciju, gan mūsu, gan sabiedroto, kura lidos atļautos augstumos, bet pietuvināti kaujas apstākļiem maksimāli zemu. Tā kā vidzemniekiem, gan pašiem mūsu karavīriem būs interesanti redzēt mūsu sabiedroto gaisa spēku tehniku un mūsu pašu. Aviācija. Lai mācības varētu notikt ārpus militāriem poligoniem, ar aptuveni 450 zemju īpašniekiem veikta saskaņošana par zemes gabalu izmantošanu. Tā kā mācības būs vērienīgas un norisināsies vairāk nekā 10 pagastos, varbūtība, ka iedzīvotāji sastaps zemesargus un karavīrus ir liela. Bet tieši tad, kad būs tās aktīvās darbības, tad mūsu atbalstā nāk arī valsts policija, lai nodrošinātu drošību tieši pašā manevra jau aktīvās tās mācību fāzes laikā. Tā kā pa koplietošanas ceļiem un tieši tajos vietās, kur notiks darbība aktīvā, mēs esam darījuši visu iespējamo, lai neviens netiktu pārsteigts, nesagatavots un lai visi būtu drošībā. Tā kā ļoti būtisks elements kara darbībā ir cietušo ievainoto aprūpe, tad mācību laikā divos pagastos medicīnas rotas zemesargi izveidos arī mobilos ievainoto aprūpes centrus, lai trenētos glābt un apkopt ievainotos karavīrus. Elīna Lapiņemats, Musakauskis, RTV.